Bet, ja gadījumā esat Jūrmalas pusē, tad jūs vēl varat pagūt šovakar uz Dzintaru koncertzāli, kur būs svinīgais starptautiskā bērnu horeogrāfijas festivāla Arabeskas noslēguma koncerts. Vairāku dienu laikā bērni konkursa kārtībā ir sacentušies, rādot visdažādāko stilu dejas, un dienas laikā noritēja arī svinīga dalībnieku parāde, un tās atmosfēru notvēra kolēģi Anete Lesīte. Ar skaļu gājienu pa Jomas ielu Jūrmalā šodien devās vairāki simti bērni tērpušies krāšņos mūsdienu fantāzijas pasaules radītajos tērpos vai arī tautas tērpos. Kopā ar saviem pedagogiem un vecākiem viņi mēroja ceļu uz Dzintaru koncertzāli, kur šogad norisinās starptautiskais bērnu horeogrāfijas festivāls Arabeskas. Bija konkursa klasika, tautas dejas, sporta dejas un žūrija skatījās 300 numuri. Uz festivālu šogad sabraukuši dalībnieki galvenokārt no Krievijas, Polijas, Turcijas, kā arī Igaunijas un Lietuvas. Mēs dejojam klasisko deju un nedaudz šovu neoklasiku. Piedaloties festivālā, svarīgākais ir paskatīties uz citām valstīm, redzēt, kādā virzienā tās attīstās. Kādi dejas virzieni šobrīd visaktālākie? Izkristalizējas skaidras līnijas. Ja balets, tad balets. Ja tas ir šovs, tad šovs. Cik ilgi jāmācās, lai varētu nodejot šo deju? Pa vienu dienu, nē, divu mēnešu un katru dienu. Nē, pa trijām nodarbībām, jo tur ir sarežģīts zīmējums. Ko tik šie bērni nedejo? Sākot no disko un stilizētajām klasiskajām un tautas dejām, līdz pat hip-hopam, techno, street vai breakdance, kā arī džēzam un neoklasikai. Šī Latvijā ir vienīgā iespēja, kad kolektīvi, kas tikko uzvarējuši starptautiskos čempionātos, atbrauc un rāda pavisam jaunu horeogrāfiju, kura tikko ir pasaulē parādījusies. Bigom. Mēs liekam akcentus uz labāko no katra stila, lai tas būtu spilgti un ļoti skaisti. Ne katram tas padodas, jo ne katrs cilvēks spēj pārkāpt šo robežu stiepšanos, kas ir ļoti sāpīgas. Tāpēc audzināšana sāks no treniņiem un tikai tad rezultātā iznāk šādi numuri. Gājienu vēroja Anete Lesīte un Normunds Paulauskis no Latvijas televīzijas.